Teju vai Bonija un Klaids roku rokā pret visu pasauli. Cik kaislīgi aizšķīlās, tik strauji nodzisa. Aldis Gobzems un Artus Skaimiņš. Draugi, palikušas vēl tikai pāris dienas, lai notievētu, atmestu smēķēšanu un sāktu lasīt grāmatas. Nu, vai var arī to atkal apņemties izdarīt jaunajā gadā? Lai arī 2019. Jau pavisam drīz būs vēsture, svarīgi ir atcerēties to labo, ko no šī gada mēs varam paturēt. Taču nemazāk svarīgi ir neaizmirst tos, kuri mūs šogad tinuši ap pirkstu. Atšķirībā no prezidenta uz ballīti neaicināsim, bet balvas esam sagatavojuši. Sāksim ar tiem, kuri pārsteidz nesagatavotus, ar tiem, kuru attīstību paredzēja vien retais. Kategorijā gada karjeras izaugsme izvirzīta. No pārtikas veikala, kurā maksā aplokšņa algas, līdz labklājības ministrei, kas atbild par pensiju budžetu – Ramona Petrāviča. No spaisa būdiņa dedzināšanas līdz Rīgas brīvostas valdē ar vairāk tūkstošu algu – Sandris Bergmanis. No zvērināta advokāta un Zoltūdes traģēdijas upura aizstāvja līdz puņķu ēdājam Saimā – Aldis Gobzems. Arī es no Supernovas žūrijas krēsla esmu nonācis līdz politikas apskatniekam. Bet ko nu daudz par mani? Ķersimies klāt pie uzvarētāja. Tas ir uzvarētājas. Protams, Ramona. Tikai Latvijā veikalniece no Saldus novada var iesaisties ministra krēslā. Iespēju zeme. Dosim vārdu arī pašai laureātei. In my view, the existing situation is unacceptable. Bet tas, ka Petrāvičs veikalā maksā aplokšņu algas, jau tāda sociālā uzņēmēja darbība vien ir. Vairāk naudiņas paliek pašam. Tas nekas, kā vecumdienas nav nodrošināts. Sociālo uzņēmēju šogad bijis daudz, tāpēc laiks izvirzīt pretīgāko, tas ir labāko no tiem. Kategorijā gada uzņēmējs izvirzīti. Jauni, veiksmīgi un turīgi aptinota pirkstu mazāk aizsargātos. Latvijas hipotēka. Plika ūdens pārdevējs, kurš savam labumam izmanto invalīdus. Memory Water. Centrāla tirgus cigarešu pavēlnieks, kurš gada izskaņā kļuv par lielāku TV zvaigzni nekā X-faktoru dalībnieki. Prosta Tigrans. Bija grūti izvēlēties starp prastiem žuļikiem, kas apkārš nabadzīgākus, un schēmotāju, kas pamanās gan valsti lamāt un izkāst, gan izslaukt lāste, kas struktūrējot ūdeni. Taču skaidrs, ka uzvarētājs ir neviens cits, kā čalis ar maģisko ūdeni. Jāatzīst gan, ka pārdot pārcenot H2O neaizlieksi, bet savās schēmās izmantot invalīdus ir jauns bezpriģela līmenis. No, no, no. Starp citu, ja nu tiešām ļoti gribas to struktūrēto ūdeni, padomu laikos bija tāds Kašpirovskis, kurš struktūrēja vielas caur televizoru. Jums ir paveicies, viņš ir atrodams YouTube. Stiepiet tik pie ekrāna savus ūdens bunduļus. Сядьте поудобнее. Закройте глаза. Начали. Daudziem no mums apņemšanās iet uz sporta zāli sāksies tikai no 1. janvāra. Taču šie cēnsoņi ir saglabājuši sportisko garu visa gada garumā. Kategorijā gada sportists izvirzīti. Svarcēlājs, korruptīvās darbībās apsūdzētājs un no cietuma savu ledusskapi stiepjošais – Leons Bemhens. Pretī korupcijas apkarošanai skrejošais, bet no žurnālistiem bēgošais – Jānis Bordā. Kas ir tieši nekorēt? Šaha lielmeistars salaida dēlī galvaspilsētu, bet jau nākamajā gājienā kļuva par Briseles švītu – Nils Ušakovs. Paldies Bordāna kungam par nodemonstrēšanu, kā radoši izvairīties no atbildēm. Jācer, ka šo taktiku nesāks izmantot dzērāju šoferi. Sveicināti ceļu policiju, būs jāiepūš. Es atvainojos, kā jūs runājat ar benzīna galvu? Protams. Jā, uzredzēšanos. Nē, Bordāna, kas ir to šobrīd? Bordāna kungs. Tieslietu ministrija pati, kas ir tieši nekorēkt? Jūs šobrīd vienkārši nedāvoties atbild. Ko jūs runāt? Kas tieši ir bezkalnīgs? Varbūt žurnālisti izvēlējās nepareizo uzrunu?
Kāds tur Bordānkungs? Es teiktu, ka vismaz kaņas vai jūsu augstība. Taču vairs nekādi mīļvārdiņi nespēs saglābt šogad izirušās laulības. Kategorijā gada sāpīgākā šķiršanās izvirzīti. Teju vai Bonija un Klaids roku rokā pret visu pasauli. Cik kaislīgi aizšķīlās, tik strauji nodzisa. Aldis Gobzems un Artus Skaimiņš. Sastā šķiršanās viņa dzīvē, šoreiz gan ne no sievas. J.J. Gillingers un Dailes teātris. Laulība, kurā neviens konsultants nespēja līdzēt. Saskaņa un gods kalpot Rīgai. Aldim un Artusam bija visas iespējas kļūt par politikas Jay-Z un Beyoncé, Batman un Robinu, Repši un Ādas uzvalku, taču viņi nespēja sadalīt lēdiju vārdā vara. Tāpēc Aldi un Artus stāsts kļuva par kārtējo, kā būtu, ja būtu balādi. Šiem pārskosam brīžiem, kā mēs būtu kāpēc. Šī ir ļoti slikta mākslinieciska izrāde, cienījamais Aldi Gobzem. Es nevi, jūs esat tiešām garīgi slīns? Aktieru saimā ir gana, bet ir taču uz politiskās skatuves arī citi mākslinieki. Kategorijā gada mākslinieks izvirzīt. Strīdus karstumā ar piketētājiem nodemonstrējas savas aktieru spējas, notālojot, ka zvana telefons. Igors Pimenovs. Man ļoti svarīgi sarunā. Diriģents ar zombija superspēju visu laiku atgriezties un sūkt mūsu naudu. Andris Šķēle. No pērkona dziesmas par sētā dejojošiem kretīniem līdz idejai, ka medijus jāuzrauga arī politiķiem – Nauris Puntulis. Andri, skaidarbs par zemes prihvatizāciju un tās laipni dāvināšanu valsts koncertzālei ir pelnījis ovācijas. Tas ir moderni. Tas ir stilīgi. Es atļaušos teikt, kā saka jauni cilvēki, tas ir seksīgi. Seksīgi ir būt drosmīgam. Tādēļ tālāk nominācija – gada drosminieki. Kategorijā gada gļāvie drosminieki izvirzīti. Drosmīgi solot naudu mediķiem, bailīgi atbildot par saviem vārdiem. Gada uzmetēji, prožektoru gaismā, visa 13. Saima un valdība. Nav jau tur daudz ko teikt. Pacani, vaši, ребята, klasnā, vaši. Da i vaši, vaši, malacī. Lai nebūtu tā, ka mēs te kādu lobējam, jo redz, Latvija ir māza un visi te viens otru pazīst, mums ir arī specbalva no neitrālās, neietekmējamās ASV žūrijas. Amerikas Savienoto valstu specbalvai izvirzīti. Latvijas oligarhu ansamblis – cilvēki, kas grābi un grābi un neapstājas. Andris Šķēle, Aivars Lembergs un kurš gan cits, ja ne Ainārs Šlesers. Korupcija atņem iedzīvotājiem resursus, pamatpakalpojumus un ekonomiskās iespējas, taču atsevišķus cilvēkus tā padara bagātus. Saka ASV žūrī. Aivar, balvā iekļūšana Magnitska sarakstā un bloķēti konti. Mušai jāsmējās, zin. Suņa murgi. Uzvarētāji šogad bijis daudz, taču arī bez zaudētājiem neiztikt. Nominācijā gada zaudētājs. Izvirzīt. Ļaunas apsūdzības atkārtotā kukuļņemšanā nespēja atņemt mums šo orākulu līdzinieku. Viņš nekaunējās savu stāvokļa, turpināja ar saviem padomiem uzstāties valdībā un braukt uz Frankfurti ar saviem amata brāļiem runāt kā līdzīgs ar līdzīgu. Ilmārs Rimšēvičs. Jā, tas arī viss. Citu nominantu nav. Ilmārs zaudē vienos vārtos. Bet ja tā padomā visu šo censoņu dēļ, zaudētāji jau esam arī mēs, tauta. Tā kā šis ir sezonas noslēdzošais raidījums, aicināšu sev blakus arī Jāni. Prieks, ka es ievērojas dreskodu. Paldies. Dāvana no iesaunieka. Tad Rebaltika vārdā novēlam jums visiem dāvanām bagātus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Uz tikšanos janvārī!